Svēto rakstu lasījums no 5. Mozes grāmatas 32. Nodaļas 45. Līdz 47. Pants. Kad Mozes bija beidzis runāt uz Izraēlu, viņš tiem sacīja: ņemiet šos vārdus, ko es jums šodien pavēlēju, pie sirds, lai jūs tos varētu mācīt saviem dēliem, ka tie ievēro un pilda visus šīs bauslības vārdus. Jo tā jums nav nekāda nieka lieta, bet gan jūsu dzīvība. Tā jūs sev paildzināsiet dienas tajā zemē, kuru iemantot jūs dodaties pāri Jordānai. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Cilvēks dzīvo no vārdiem. Kādreiz pat viens īstajā brīdī sadzirdēts vārds spēja atkausēt ledū sastingušu sirdi. Vai arī nevietā pateikts un pārprasts vārds var kļūt par ledāina vēja dvesmu siltā vasaras dienā. Dažreiz tu esi tas, kuru sasniedz kāds vārds, vai nu tas, kurš atkausē, atklāj kaut ko, vai vienkārši uztur saikni ar otru. Vai arī tāds, kurš liek sarauties un nodrebēt. Bet cilvēka daba ir tāda, ka tu ievēro un apzinies vispirms to, kas sasniedz tevi, kas attiecas uz tevi, kas tevi ietekmē. Nevis to, ko dara tevis pateiktie vārdi. Jā, tikpat bieži mēs paši esam tie, kuri pateiktie vārdi vai nu ļauj citam cilvēkam atplaukt smaidā, vai arī pēkšņi ieskatīties sejā skumjām un nemieram. Ievērot un apzināties sevi kā to, kura pateiktais vārds ir vai nu gaismas stars vai ledaina vēja dvesma, ir daudz grūtāk. Ievērot un apzināties. Pulcējoties šeit, šajos sestdienas vakaru klusajos dievkalpojumos, līdztekus kopībai tajā, kur Dievs mūs ir aicinājis, pie sava galda, pie saviem vārdiem un kopīgai lūkšanai, mēs pilnīgi noteikti šeit mācāmies arī tieši šo ievērot un apzināties. Klusuma brīži ļauj sadzirdēt sevi, tos vārdus un domas, ar kurām tava apziņa atsaucas dzirdētajam, redzētajam, sajustajam. Tavus vārdus, kas klusumā meklē ceļu. Kādēļ tas ir svarīgi? Tas lielais iemesls ir tas, ka vārdi ir svarīgi. Mums vienīgais īstais sasniedzamais paša Dieva gara avots ir viņa vārdos. Vārdos, kas sadzirdēti darbojas mūsos un maina mūsu garu. Visu to, kas ir mūsu dzīves un dzīvības plūdums. Un maina tā, lai tava dzīve arvien pilnīgāk iekļautos viņa iecerētajā gultnē, ja vien tu tam atver sirdi. Jā, arī tas fundamentālais notikums mūsu visu, mūsu ikviena, kas esam šeit kristīti dzīvē, kristība, notiek Dieva kā tēva, dēla un svētā gara vārdā, atverot cilvēka sirdi viņa gara darbībai. Vārds un gars viens no otra nav atraujams. Tādēļ ir svarīgi ievērot un apzināties arī tos vārdus, kas ir tevī, kas meklē ceļu pie citiem cilvēkiem, jo tie neizbēgami atstāja pēdas garā, otra cilvēka garā, tavā paša dvēselē un tajā garā, kas dzīvo attiecībās starp tevi un citiem. Ievērot un apzināties ir svarīgi tādēļ, lai mācītos saprast, vai tavi vārdi ir patiesības vārdi, pateikti vai nepateikti. Un lai tavi vārdi nevis stindzinātu otra cilvēka garu, bet ļautu tam plaukt dzīvības pilnībā. Tieši par to runā arī svēto rakstu vārdi, kurus šovakar pārdomājam. 5. Mozes grāmatā ir vairāki
dzejas formā veidoti teksti, kurus arī paši raksti sauc par Mozus dziesmām. Šovakar dzirdētie vārdi ir noslēgums pēdējai no šādām Mozus dziesmām, pravietiskam dziedājumam, kas vienlaikus ir arī kā Mozus beidzamais sprediķis. Viņš tajā vairs neskaidro tautai likumu, nepasludina Dieva vārdā kādas pavēles, bet gan kopsavelk Izraēla vēstures garīgo dimensiju un brīdina par atkrišanas postu, bet arī pasludina glābšanu. Savus kalpus kungs žēlos, kad redzēs, ka tiem nolaižas rokas, dziesmā saka Mozus. Bet tas, kam vēlos pievērst īpašu uzmanību, ir vārdi nolasītajā teksta vietā, kas jaunajā Bībeles tulkojumā vēsta, šie vārdi jums nav nekāda nieka lieta, bet gan jūsu dzīvība. Vecais tulkojums nesaka nieka lieta, bet, manuprāt, vēl tuvāk oriģinālam, tas jums nav tukšs vārds. Un, lai mēs neviļus nesašaurinātu šo Mozus vārdu nozīmi, atgādināšu, ka ebreju izpratnē vārdi, par ko Mozus runāja, ir likums, Tora, kas vienlaikus palīdzot sakārtot dzīvi un attiecības kopienā, tomēr savā dziļākajā būtībā ir veids, kā Dievs atklāja sevi cilvēkam dzīvās attiecībās. Vārdi, kā atspulks tam, ko Dieva pilnīgā atklāsme, cilvēks Jēzus no Nāceretes, Kristus, vēlāk pasaka ļoti skaidri un tieši. Dieva likuma piepildījums un jēga ir mīlestība. Vai kā to vēlāk pieraksta Pāvils, mīlestība otram ļauna nedara, tāpēc bauslības piepildījums ir mīlestība. Bet Mozus saka, šis vārds, vārds, kas nācis no Dieva, tā ir pati jūsu dzīvība. Mozus lietotais vārds dzīvība vecajā derībā minēts vairāk nekā 500 reižu, apzīmējot ar to arī dzīves būtnes, zaļošanu, audzelību, dzīvīgumu, skaidru tekošu ūdeni un arī dzīvīgumu tādā ziņā, kā mēs latviski lietojam vārdu dzīves attiecībā piemēram uz satiksmi vai sakām dzīva saruna. Šajā nozīmē vārds norāda arī uz dzīvu kopību, dzīvām attiecībām, uz draudzi. Arī šīs dziesmas iesākumā jau skan šis dzīvības apliecinājums. Dzīvības, kas ir vārdā, dzīvības, ar kuru pats vārds ir dzīvs. Mozus dzied, lai pilkā lietus mana pamācība, lai lās kā rasa mana runa, kā lietus pār mauru, kā lītavas pār zāli, jo kunga vārdu es piesaucu. Ja paturam prātā, ka šie vārdi ir runāti pustuksnesī, skarbā dienvidu saules izkaltētā zemē, tad vēl jau vairāk saprotam, cik lielā mērā Dieva vārds patiesi ir salīdzināts ar auglības lietu, ar dzīvu ūdens rasu pār izkaltušu zemi. Mozus dziesmas mērķis vai uzdevums ir atklāts paša Mozus vārdos, kad viņš aicina Izraēlu sapulcēties un uzklausīt šo viņa vēstījumu. Es tiem teikšu, lai tie dzird šos vārdus, es piesaukšu par lieciniekiem pret tiem debesis un zemi, jo es zinu, ka pēc manas nāves jūs apgānīsieties un novērsīsieties no tā ceļa, ko es jums esmu pavēlējis. Nākamajās dienās jums klāsies ļauni, jo jūs darīsiet to, kas kungam šķiet ļauns. Protams, Mozum ir taisnība. Arī viņa dzīves laikā tautas novēršanās no Dieva iecerētā ceļa ir šī pravieša garīgās cīņas pats centrs. Paredzējums par atkrišanu ir tas, kādēļ Mozus ceļ priekšā tautai savu, ja tā var teikt, teoloģijas kopsavilkumu. Pravietis atgādina, ka Dievs pats izvēlējās Izraēlu,
Nevis Izraels kaut kā īpaši meklēja Dievu. Patiesībā Dievs izveidoja savu tautu. Viņš to atrada tuksneša zemē, tukšumā, svelmē, kailatnē. Par viņu gādāja, to aprūpēja, sargāja kā savu acuraugu. Bet tālāk Mozus atgādina arī to, ka tauta visai drīz nostājās uz šī nemitīgas atkrišanas un maldīšanās ceļa. Mans mīlulis aptaukojās un sāka spārdīties. Tu aptaukojies, apvēlies pietūki un atmeta Dievu, kas viņu radījis, noniecināja savas pestīšanas klinti. Šajā vietā varētu daudz runāt par to, ka šie vārdi ir arī ļoti dziļa un trāpīga līdzība par katra cilvēka attiecībām ar Dievu, kas raksturo gan Dieva attieksmi pret katru savu radījumu, gan cilvēka neizbēgamo tieksmi, Dieva labvēlību, savu veiksmi, jā, pat otru cilvēku sākt uztvert kā pašsaprotamu vai pat kā savu nopelnu. Mozus vārdiem noniecināt savas pestīšanas klinti. Un par klinti Mozus runā arī turpmāk, bet nu jau saistot šo līdzību ar glābšanu nākotnē. Tas mūs atkal aizved pie šodienas pārdomu centra par vārdiem. Vārdiem, ko cilvēks runā uz cilvēku. Par vārdiem, ko cilvēka sirds saka Dievam. Un, protams, par vārdiem, kas nāk no Dieva, lai atklātu cilvēkam īsto, patieso, dziļo, gara gultni, tās mīlestības plūsmu, ar kādu viņš pasauli ir izveidojis. Tāpēc šodien lasītajā rakstu vietā varam atrast vēl kādus zīmīgus vārdus. Latviešu tulkojumā un arī dažos citos varam lasīt šādu tēlainu izteiksmi. Ņemiet šos vārdus, ko es jums šodien pavēlēju, pie sirds. Taču Bībeles oriģinālajā tekstā patiesībā atkal ir nedaudz cita doma vai nianse. Viņš saka, lieciet vai celiet savu sirdi uz šiem vārdiem. Proti, nevis mēs ņemsim Dieva vārdu un kaut kā ievietosim to savā dzīvē vai savā sirdī. Nē, mēs varam vienīgi atcerēties, ka dzīvu darošā patiesība, kurā mūsu sirds var balstīties un pastāvēt, ir šī klints, šis vārds, kas nāk no paša Dieva. Un ja Mozus dziesmas noslēguma vārdi tālāk saka, lai jūsu dienas būtu ilgas tajā zemē, ko jūs dodaties iemantot pāri Jordānai, tad tam skaidrojumu sniedz Jēzus, kā lasām Mateja evaņģēlijā. Meklējiet vispirms Dieva valstību un viņa taisnību, tad jums viss pārējais tiks iedots. Dieva taisnība, kuru Jēzus aicina meklēt, mums tāpat kā senajam Izraēlam ir nesasniedzama, ja mēs ceļu uz to iedomātos bruģēt paši saviem spēkiem. Mēs esam tādā pašā tuksnesī kā Izraēls, ja paļaujamies uz sevi. Mēs redzēsim tikai to, ko gribam redzēt. Mums tāpat mēdz sakāpt galvā dažādas idejas par to, ka Dieva taisnību vai drīzāk pat personisku komfortu sasniegsim, kādas lietas darot tā, kā paši ar savu prātu izprotam, piemēram, svētajos rakstos teikto. Mēs atradīsim veidus, kā savas iedomas pasludināt par Dieva gribu. Mēs arvien mēģinām valdīt pār savu dzīvi paši, visbiežāk pat nesaskatot, cik gauži pretējas Dieva iedibinātai kārtībai ir mūsu sirds tieksmes. Mēs akli un augstprātīgi varam ignorēt to, ka Dieva taisnība piepildās vienmēr, vai nu mums par labu, vai par ļaunu. Un viens no spēcīgākajiem, un vienlaikus pašam it kā visnemanāmākajiem veidiem, kā cilvēks pauž savu aklumu un augstprātību,
iepratīm Dieva gribētajai, savstarpējai iecietībai, mīlestībai, labvēlībai, ir tas, kā mēs rīkojamies ar saviem vārdiem. Tieši tāpēc ir tik svarīgi ievērot un apzināties. Jo nav jau pārmērīgi grūti savās ārējās izpausmēs, piemēram, nezakt, izlikties, ka neiekāro, izlikties, ka esi dievbijīgs, var saņemties arī laulību nepārkāpt, vecākus it kā godāt un, protams, nevienu nenogalināt. Un tad var rasties tāda maldīga sajūta, ka nav jau tik slikti. Izskatās, ka tieku galā, un ja nu uzmetas kāda skaudība par kaimiņa labumu, gadās kādi kompromisi ar sirdsapziņu, tad gan jau Dievs piedos. Nelaime tā, ka šis ir fundamentāls savas dzīves un pasaules izjūtas jautājums. Un man ir jāatgādina sev un jums, ka tik labi viss nebūs. Jo šāda dzīves un pasaules izjūta galu galā pameta cilvēku viņa paša ziņā. Liekot aizmirst, ka patiesa dzīves pārveide, patiesa dvēseles glābšana, patiesa izaugsme ir un paliek brīnums, Dieva dāvana un mīlestības izpausme. Un tā kļūst pieejama vien tad, kad tu sajūti īstu vajadzību. Patiešām apzinies, ka nav tik labi, kā gribas iztēloties vai izlikties. Tādēļ kādā brīdī garīgajā ceļā ir vajadzīgs atkal jauns atgādinājums, ka nav jau ar mani viss kārtībā. Vārdi, kas manī dzimst, tik bieži nav patiesības vārdi, nav mīlestības vārdi. Tik bieži tie nodara pāri citiem un arī sev pašam ievaino garu. Pat tā, ka tu to pats nemaz nepamani. Ievērot un apzināties. Tas ir svarīgi, lai atkal ieraudzītu šo milzīgo vajadzību pēc dvēseles dziedināšanas, alks pēc patiesas piederības Dieva garam, viņa mīlestībai un žēlastībai, vajadzību beidzot patiešām nostāties uz īstas, drošas klints. Tieši par to vēstulē Korintas draudzei rakstīja apustuls Pāvils. Visi mūsu tēvi bija apakš padebeša, un visi viņi izgāja caur jūru, un visi ēda vienu un to pašu garīgo barību, un visi dzēra vienu un to pašu garīgo dzērienu. To viņi dzēra no garīgās klints, kas tiem gāja visur līdzi, un tā klints bija Kristus. Pāvils šeit visdrīzāk atsaucas tieši uz Mozus grāmatu simboliku. Arī šodien lasīto Mozu dziesmu. Mums ievērot un apzināties pašiem sevi Dieva priekšā nozīmē sajust vajadzību pēc tā, lai no šīs pašas klints, no Kristus, no Dieva vārda, dvēselē lītu auglīgas lietas. Meklējiet Dieva valstību, saka Jēzus, un tas ir viņa atgādinājums, ka Dieva valstība patiesībā ir mūsu vidū. Arī tajos vārdos, ko mēs sakām vai nesakām viens otram. Meklējiet Dieva taisnību, saka Kristus. Bet mums dotā Dieva taisnība nav nekur citur, kā tikai viņā pašā. Tajā garā, ko Dievs caur Kristu ir pilnībā atklājis un sniedzis pasaulē. To ieraudzīt nozīmē sirds stāvokļa maiņu. To ieraudzīt nozīmē likt savu sirdi uz šiem vārdiem, kā dziedāja Mozus. Uz šiem Dieva garu nesošajiem vārdiem. Un šajā jaunajā sirds stāvoklī tu pamazām varēsi ieraudzīt, ka vārdi, kas dzims tevī, tiecas arī otram dot no tā paša gara. Patiesība par cilvēka dvēseli, kas atklājas svētajos rakstos,
Dieva vārdā, ir apliecināta ar tādu liecību, kā nekas cits šajā pasaulē. Dieva pilnība iemiesojās Jēzū, lai nāktu pie cilvēkiem, un viņš, Dievs būdams, atdeva pats sevi, lai cilvēka grēcīgā sirds varētu reiz nostāties uz stipras klīnas. Viņš augšām cēlās, lai būtu pie Dieva labās rokas, lai mēs pazītu Dievu kā mīlošu, kā glābjošu, kā dzīvu, kā vienīgo, kas spēja atbrīvot mūs no mūsu egoistiskās, sautīgās dabas valgiem. Lai mēs ticētu, ka nav nekā, ko Dievs nespētu piedot tam, kurš apzinās savu ierobežotību un sauc pēc piedošanas. Lai mums būtu dzīvība šeit un mūžībā. Amen.